Re, viss ēters ir te! Lai sabiedrības mazaizsargātajām grupām kompensētu siltumenerģijas cenu kāpumu un inflācijas radīto ietekmi, Labklājības ministrija piedāvā paplašināt to mājsaimniecību loku, kuras var kvalificēties mājokļu pabalstam. Tiek diskutēts arī par mobilitātes pabalstu personām ar invaliditāti. Savukārt gan no zemkopības ministrijas, gan vairākiem opozīcijas politiķiem izskanējis piedāvājums arī samazināt nodokļus, piemēram, pievienotās vērtības nodokli. Taču koalīcijas partija jūs uz to pagaidām raugās skeptiski. Turpina Ilja Koziņas. Krievijas sāktais karš Ukrainā ir palaidis ķēdes reakciju Eiropas un pasaules ekonomikā. Sekas izjūtam jau šobrīd. Benzīna cena pārsniedz 2 eiro par litru. Turpina pieaugt siltumenerģijas un pārtikas izmaksas. Sagaidāms, ka rudenī daļai iedzīvotāji būs ievērojami grūtāk izdzīvot nekā līdz šim. Mums būs liels izaicinājums atrast pareizo mehānismu, nu, kā palīdzēt vismaz tām iedzīvotāju grupām, kurām tas ir tiešām izdzīvošanas jautājums. Jo nu, visiem mēs nevarēsim palīdzēt, jo to neatļauj budžeta iespējas. Un tieši tāpēc premjers Krišjāns Kariņš ir uzdevis Labklājības ministrijai sadarbībā ar citām ministrijām izstrādāt mērķēt atbalsta priekšlikumus. Labklājības ministrija piedāvā paplašināt mājsaimniecību loku, kuras var pretendēt uz mājokļu pabalstu. Konkrēti, lai pabalstam varētu kvalificēties mājsaimniecības, kur ienākumi ir līdz 500 eiro uz vienu mājsaimniecības locekli. Tāpat plānots mobilitātes atbalsts personām ar invaliditāti. Ekonomikas ministri Ilze Indriksone šādu piedāvājumu kopumā vērtē atzinīgi, taču pastāv noteikti riski. Ļoti liels risks, kuru es redzu, ir tieši pašvaldību sociālo dienestu kapacitāte, jo tajās pašvaldībās, kur šie te mājokļu izdevumi stipri pieaugs un apkurs tarifi ir auguši kā Rēzeknē vairāk kā 4 reizes, tad faktiski liela daļa iedzīvotāja vērsīsies pēc pabalsta, vai sociālās dienestu spēs visiem vienlaicīgi izvērtēt situāciju, sniegt šo atbalstu. Tikmēr SEB bankas ekonomistam Dainam Gašpuitim ir šaubas, vai valdībā izdosies izveidot mērķētu atbalsta sistēmu, jo realitāte ir sarežģītāka. Turklāt darbu pie šī atbalsta viņaprāt apgrūtina arī Saeimas vēlēšanu tuvums. Īsti daudz laika nav tādām saturīgām diskusijām, ja? jo ir skaidrs, ka tūlīt uzņems apgriezienus priekšvēlēšanu kampaņas, un tad jau, teiksim tā, tur to racionālo argumentu diskusiju var pazaudēt, un visticamāk mēs pazaudēsim ļoti ātri. Tikmēr premjers Krišjāns Kariņš sola, ka spiedīs ministrus izdarīt savu darbu līdz galam. Jebkurā gadījumā es jūtu, ka valdībā un koalīcijā kļūst grūtāk strādāt, jo es vien vairāk visi sāk domāt par vēlēšanām un kā personīgi izskatīsies vēlētāju acīs. Nu, tik ilgi, kamēr es būšu valdības vadītājs, es darīšu visu, lai spiest kolēģis izdarīt savu darbu. Koalīcijā tika izskatīts iespējas samazināt pievienotās vērtības nodokli un degvielas akcijas nodokli. Atbalsta šiem piedāvājumiem koalīcijā nav. Priekšlikuma mērķētu pabalstu sistēmai ministrijām ir jāsagatavo uz 14. jūnija valdības sēdi. Ilja Koziņas, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.